Re, viss ēters ir te! Un arī turpinot nedaudz ziņu klāstu un stāstus par kultūru, šis tas ārpus šīs konkrēta Lašplēša dienas norisēm, bet saistīts ar kādu rakstnieci, kuru mēs varbūt daži zinām no Uci Puci, kas meklē mājas, daži varbūt no viņas tarakāniem galvā, bet katrā gadījumā runa par Zaini Zūstu. Jā, jā šīs rakstnieces biogrāfija jau ir piepildīta ar 5 grāmatām, un kā jau arī Gosts minēja tarakāni manā galvā, tā ir viņa aizvadītajā gadā iedvesmoja lasītājs ar šo grāmatu, un turklāt tāpat kļuva par bestselleru. Bet nu pat klajā nācis viņas jaunākais darbs – grāmata par patiesības divējādo dabu aiz durvīm. Un vairāk stāsta Ilze Strenga. Zaini Zusti rakstniecībā saista iespēja ielūkoties pasaulē, kuru citu acīm bieži neatklāja. Arī savā jaunajā darbā aiz durvīm rakstniece cenšas pavērt durvis uz cilvēku psihes noslēpumiem. Psihoterapijas seansā satiekas Emma un Anna. Es atbilstu prasībā. Kādā prasībā? Laba klienta prasībā. Personīgi es kāpēc par to rakstu, tāpēc, ka man liekas, ka uzzināt par sevi šos psiholoģiskos momentus, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo šajā dzīvē mēs esam visu dzīvi, mēs dzīvojam ar vienu cilvēku, un tas ir es pats. Grāmatas mūsdienīgā valoda un tēma saista arī režisoru Inter Rešetinu. Zane viņu uzzināja Facebookā. Varbūt no viņas rakstītā varētu sanākt labs iestudējums vai filma. Zane raksta dzīvi. Ātri, šodienīgi un aktuāli. Un šī te iespēja skatītājiem, jeb vienalga klausītājiem, grāmatas lasītājiem saprast to psihoterapijas vidi, atrast atbildi uz sevi svarīgiem jautājumiem. Nu, lūk, tā ir Zane Zusta, tāpēc man viņa iepatikās. Tas bija tā, viņa atrakstīja, Ilze, tu varētu kļūt pa manu grāmatas vāku, Un zināt kā, man bija tāds pagodinājums, man likās tāds, jā, es teicu, jā, Zane, jā, bet man tas pirmais bija tāds Zane, bet vai es būšu gana laba? Tev priekšā ir kā tāda puzle, kur ir sadalīti mazi dzīves gabaliņi, un tad tu rakstot vari likt šos mazos puzles gabaliņus iekšā darbā, ko tu raksti, jo rakstnieks jau uzrakstīja tikai to, kas ir viņā pašā. Bet tēli ir izdomāti, bet situācijas varbūt kaut kur ir aizgūtas, varbūt kaut kas ir dzirdēts, justs, un tā tas arī top. Sižeta rakstniece prot risināt ar intrigu. Un tas aizved pie nopietnām atziņām par atbildību, mīlestību un laimi. Šī grāmata ir tik neparasta. Mēs nekad nezinām faktiski, kāds ir otrs cilvēks. Mēs nezinām, palūkojoties uz viņu, ko viņš domā. Un tāpēc mums jābūt ir ļoti saudzīgiem un ļoti piesardzīgiem pret visiem, ko mēs satiekam un ar ko runājam. Aiz durvīm ir Zanes Zustas 5. Grāmata, un tā iznākus apgādās zvaigzne ABC. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.